Vakar vakarā Ulbrukā daudzdzīvokļu ēkas ugunsgrēkā gājis bojā cilvēks, tā ziņo Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Ēkas pirmajā stāvā atradās bāriņtiesa un pasts, bet pārējos stāvos bija dzīvokļi. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Ugunsdzēsēji glābēji izsaukumu uz notikuma vietu Ulbrukā saņēma pusseptiņos vakarā. Deg četrstāvu māja, gaitiņos liesmas un spēcīgs sadūmojums. Cilvēki palīgā sauc pie atvērtiem logiem. Tā vakar notika šo atstāsta atsuliecinieki. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā apstiprina. Cilvēki pašu spēkiem no mājas izkļūt nevarēja. Caur biezajiem dūmiem glābēji gāja uz katru dzīvokli un izglāba 20 cilvēkus. Diemžēl viens nama iemītnieks gājis bojā. Viņš bija dzīvoklī, kurā izcēlās ugunsnelaime. Glābšanas dienestā norāda, viņu diemžēl nebija iespējams vairs glābt. No viņa dzīvokļa atklātas liesmas caur logiem šāvās vēl pirms glābēju ierašanās. Vietējie stāsta, ka ierodoties ugunsdzēsējiem glābējiem, iesprostot to iedzīvotāju evakuācija notika ātri, gan izceļot caur logiem, gan izvedot caur piedūmotajiem gaitiņiem. Mēs neesam eksperti, mēs tik redzam. Tas ir tāda. Bija viegli evakuēties, nebija nekādu šķēršļu vai kā citādi? Nē, viss tiešām tika izdarīts ļoti operatīvi un ļoti profesionāli. Tas nu gan ir jāsaka ļoti liels paldies glābšanas dienestiem. Glābšanas darbi gan nebija bez sarežģījumiem. Ugunsdzēsības un glābšanas dienestā norāda, ka nama plānojums ļauj liesmām viegli izplatīties. Ēkā ir koridora tipā un stipras sadumojums uzreiz tad iet pa visu ēku. Un nav tā, ka viņš lokāli tikai kaut kāda viena dzīvoklī. Viņu darbu apgrūtināja arī aizslēgtas dzīvokļu durvis. Ugunsgrēka laika mums vajag pārbaudīt visas pilnīgi telpas. Nu, cilvēki, kuri evakuējas pirms, vai bija iekšā mājas un viņam durvis ciet, vai tie, kuri evakuējas un atvera durvis, aizslēdza durvis, tad tos mēs arī laužam un pārbaudam, vai tur nepalika cilvēki. Lūgums atstāt durvis, nu, tad mums mazāk darba un jums durvis paliks veselas. Pilnībā izdeguši ir divi dzīvokļi un gaitenis. Kopējā platība 92 kvadrātmetri. Šis ir sociālais nams, kurā dzīvokļi izvietoti trīs augšējos stāvos, bet pirmajā stāvā atrodas bāriņtiesa, pasts un aģentūra saimnieks. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.